Radio 1 raidījumu cikls dzīvo videi draudzīgi. Jūsu uzmanībai skan vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas izmantojot klimata pārmaiņu. Finanšu instrumentus finansēs rēdījums sabiedrības izpratnes attīstīšana par siltumnīca efekta gāzu emisiju samazināšanas nozīmi un iespējām, jeb dzīvo videi draudzīgi. Šoreiz mūsu tēma – transports un transporta radītie izmeši. Skaidrosim, vai biodegviela var mazināt klimata pārmaiņas un siltumnīca efekta gāzu emisiju, un to, kā biodegvielas ražošanā var palīdzēt rapšu audzētāji. Jā, mērījumi pirms katra lielākā ielu rekonstrukcijas projekta tiek veikti, tiek analizēta situācija, cik tad katrā ielā ir tā transporta plūsma. Un arī ir uz visām lielākajām Jēkabpils pilsētas ielām ir veikti šie mērījumi. Varat nosaukt kādus piemērus no pēdējiem mērījumiem? Jā, no pēdējiem mērījumiem, kā mēs pagājušā gada beigās pabeidzām Rīgas un Brīvības ielas rekonstrukciju, tad var minēt, ka pieņemsim pa Rīgas ielu, apmēram diennaktī ir tūlu pie 4000 automašīnu pārbrauc, un attiecīgi Brīvības ielā ir vairāk, ir gandrīz 10000 automašīnu. Tas ir tās ielas, kas ir, un mēs attiecīgi vēl piedalījāmies tranzīta ielas programmā Neretas ielai, un tur tā vidējā diennakts intensitāte ir nedaudz virs 5000 automašīnas diennaktī. Nu, ko rāda pētījumi par nākotni, tad, nu, piemēram, Brīvības ielas pētījums, ka perspektīvā 20 gadu periodā 2031. Ja es tagad teicu 10000 automašīnas diennaktī, tad paredzams ir, ka tās būšot 24000 automašīnu. Sarunu turpinām ar Krustpils node, Krustpils pagasta zemnieku saimniecības Vīnkalda īpašnieku Andri Felsu. Labdien! Labdien! Šo eļļu, ko mēs ražojam, viņa ir nofiltrēta līdz eiro standartam, viņa droši var briet mašīnas bakā, dīzeļdzinēja mašīnām. Un būtībā var braukt tāpat kā ar biodīzeli. Vai esi mēģinājis? Nu, paša pieredze ir vismaz gada garumā, kad es praktiski dienā gan ziemā, gan vasarā braucu ar savu mašīnu, tad atšķaidot fosilo dīzeļu degvielu ar pašu žildu. Nu, es īpašas atšķirības šajā situācija neredzēja un uzskat, ka bija ļoti, ļoti normāla braukšana. Izskanēja raidījums Dzīvo videi draudzīgi, kas tapis ar klimata pārmaiņu finanšu instrumenta atbalstu.